No pagājušā gada maija rīkotie karogu sistēmas semināri bija vērsti uz iespēju mācīties atpazīt un diskutēt par bērnu un jauniešu seksualitāti. Taču pēc dažiem mēnešiem šā mācību gadu sākumā tiesībsargs uzsāka pārbaudi. Mūsu profesionāļiem nav bijis iespēja detalizēti mācīties pēc būtības par seksualitāti un par seksuālo uzvedību. Un šo trīs dienu laikā šie zīmējumi, ko tiesībsargs atraut ir skatījies no kopējā materiāla, neesot semināros, ir tas, kas tiesībsargam ir licis veikt šādu atzinumu. Pusgada laikā Papardes Zieda rīkotajos semināros aptuveni 100 speciālistus apmācīja atpazīt jauniešu un bērnu seksuālo uzvedību, kas varētu pārkāpt robežas. Tieši pieaugušie ir atbildīgi par bērnu uzvedību, uzsver psiholoģe. Kad ir parādījušās kaut kādas tādas kaitējošas seksuālās uzvedības iezīmes, pieaugušie visticamāk to ir pamanījuši, bet neviens normālā valodā, bērnam saprotamā valodā nav ar viņu par to runājis. Un man liekas, tas ir ļoti, ļoti traki. Par seksuālo mācību bērniem un to, kā viņiem pareizi to pasniegt, tiek runāts arvien vairāk. Taču vēl joprojām nav rasts īstais risinājums. Patiesībā arī pašiem pieaugušajiem un arī profesionāļiem, kas strādā ar bērniem, pietrūkst to vārdu, pietrūkst vārdu, par kuriem mēs varam runāt par seksualitāti, par seksuālo uzvedību. Un cik brīvi jūtas cilvēks šī tēma pati par sevi, protams, nav ļoti vienkārša. Līdz ar to ir ļoti svarīgas arī šīs diskusijas. Pēc mācību materiālu apturēšanas biedrība gaidīs valsts izstrādātos materiālus. Tos visticamāk varēs redzēt maijā. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.